Čau visiem, sveicien sveicienā YouTube kanālā. Šodien ir pienākas tā lielā diena, kad mēs pārvāksimies. Es esmu nenormāli priecīga, esmu arī diezgan ļoti satraukta. Pamodos no rīta ir tāda rītīga tāda satraukuma sajūta, bet tā ir tā patīkama sajūta. Pirms, kad tu zini, ka tu dosies ceļojumā, un tur ir tāds patīkams satraukums par to. Tad šāda tur ir satraukuma sajūta un bija šorīt un jau pēdējās dienas, bet īsnībā vakardiena pašā vakarā. Mēs jau esam visu riktīgi sapakojuši, es apsēdos jau tādā pustukšā istabā, nu cik nu pustukšā mums vēl ajā visur ir mantas, kuras mēs šodien vedīsim. Bet tajā mirklēs tiešām apjaut to, ka mēs tiešām pārvācamies, un man pārņēma tādas divējādas sajūtas, kā to minēja, viens ir tas prieks, bet otrs ir tādas nelielas skumjas, jo šeit tomēr mēs nodzīvojam vairākus gadus, un šī ir mūsu pirmā kopīgā mājvieta, un tad mums uzauga gan Mikijs, gan Aurēlijums, un tā ir nenormāli daudz foršas atmiņas. Arī šorīt, kad es izgāju pastaigā ar Aureli, es sapratu to, ka man pietrūks mums ierastās pastaiga vietas. Es sapratu to, ka mēs vairāk nesatiksim Aurelijas mazos draugus. Viņa ir tāds, man liekas, labākais draugs Tomiņš, kur viņa vienmēr super priecīgi satikt. Es sapratu to, ka nebūs vairs tas ierastais ceļš uz veikalu vai, piemēram, tas, ka man sporta zāle vien bija pāris minūšu attālumā, kur es gāju ar kājām. Un tas tāds, kuras es iepriekš, tā kā, savā ziņā, nezinu, nenovērtē, bet kurām es biju pieķērusies pašai, nemaz to neapjošu. Apziņa, ka šīs te ir mūsu mājas un paies kāds laiciņš, kamēr mūsu jaunā mājvieta iegūst to māju sajūtu. Un tas man nedaudz saskumdinājis, bet pārmaiņas ir laba lieta. Līdz ar to es tagad saprunāšos, mums 11. Būs klāt mana ģimene, kur mums palīdzēs pārvākties, būs arī dāra tētis, un tad jāsaprunās. Un jau sāk šis te pārvākšanās process, kas īstenībā tiešām ir tāda aizraujoša lieta arī, bet jā, nedaudz arī skumi savā ziņā, kā jau es to minēju. Čau visiem, mani sauc Madara, un man ir ļoti liels prieks redzēt tevi manā YouTube kanālā, un šī būs pirmā reize, kad es jebkad dzīvē mēģināšu vlogot, un es ļoti ceru. All the bad and the hurt. Ooh, I know you tried so hard. Ooh, I know you've done your part. It's not fair. You did your time. How much longer will you suffer in this life? But don't give up, just hold on tight. It'll be alright. Nu, tad šeit var redzēt to, kāds ir progress manā aizstabā. Tad ir kastus un maiziņa ar mantām, piemēram, šeit ir. Drēbes, statīju drēbes, vienkārši izcils rokraksts un bija vakarā, tad Madaras istaba, bet jā, šodien arī pārvadīsim mēbeles, kuras visas ir iztukšotas, un šodien vēl arī ir jānoskrūv vai nost šīs te lampas un arī spogulis, to es palūkušu vai dāvim vai tētim, un tā ir milzīga apkārt nekārtība, visādiem sīkumiņām, lietiņām, tā ir, piemēram, Aurelijas vitamīna vai mani vitamīna, un tad vēl man ir jāspako dators arī. Bet jā, vislielākais vairums ar mantām ir guļamistabā. Mums lielākoties drēbes ir salikts maisos iekšā, bet te ir arī pāris kastas un manas cepures. Bet jā, tas pašlaik izskatās, ka ir viss. Jā, te ir viesistaba, te ir jau salikts Dāvida datora krāslas, satīts plēvēs, jāsatino bāra krāsla. Un tad vanstabā arī viss jau ir skrāmās, tad, piemēram, ir Aurelijas šampūns, un tad te es esmu atlikusi pāris tādas pirmās nepieciešamības lietas, pirms mans šampūns, kosmētikas noņēmējas, zobi ir zobasta. Es likšu atsevišķi, jo, protams, pārvākšanās procesā viss kaut kas viss ir noklīst, un ir grūti rakāties caur kastēm, tādēļ tādas pirmās nepieciešamības lietas noteikti es nolikšu atsevišķi, kā arī dvieļus un gultasveļu un godas drēbes pirmajām dienām, un tā tālāk, līdz mēs varēsim pieķerties visām kastēm, kā arī, protams, fēns.
Un tad īstenībā šī jau ir pārvākšanās otrā diena. Pirms pāris dienām mēs aizvedām mūsu visas lielās mēbeles, piemēram, gultu, krēslu, lielākas kastes un tālāk, un mēs gulējām viesistabā uz dīvāna, bet jā, es nedaudz arī nofilmēju šo to tajā dienā, tāpēc ielikšu šos te klipiņus lūgu tagad. Gulta ir veiksmīgi atskrūvāta vismaz daļai un sapakota, un nesīsim tos busu. Auriņā! Ar kas ir tāds bardaks vispār? Auriņā! Nu, tu vispār nesprot, kas notiek, vai ne? Ko? Labi! Lūk, tā nu izskatās pirmā tūra. Mums ir gulta salikta ar matraci, pāris krēsli, pāris kastes arī. Mums vēl priekšā pakošanās vēl diezgan ir. Es paņemšu. Tā ģimenes papildus spēki ir ieradušies. Čau, mamu! Jau kuro dienu tu pie manis, vai ne? Es nezinu, cik man labi šodien sanāks vēl filmēt, jo pārvākšanās process ir visai stresains. Bet, nu, es darīšu savu labāko darbu, vai ne, Auriņ? Jā. Paldies, lai nav, kur ir rakstīts glāzes. Sekcijas trauki, piemēram, šitiem tam neliek ko virsū. Lai nesaprīst. Nu, ko es šāds pašu laiku, mums ir progress. Pirmais brauciens, visticamāk, tagad notiks. Viss ir sakrāmā. Tad teica, tagad ņems nost spoguli un skruvēs nost arī lampas. Tā tu esi arī tinu. Vai ne? Es pat nepaspēju nofilmēt, cik tas bija vienkārši. Vienkārši viņš ir skruvītēm virsū, vai ne? Par dzīvniekiem runāju, tad interesanti ir tas, ka Mikijs ir tas, kurš ir principā sajūsmā par visu šo te procesu. Viņam ļoti patīk, ka kaut kas mainās, ka ir kastes, kurās ir kāpt iekšā. Savukārt Aurēlija gan šitās visas pēdējās dienas ir liels stress. Tu redzētu, ka viņa ir diezgan pēdīga un īsti nevar atrast savu vietu, jā. Jo gultu tika aizvest. Viņas mīļākā vieta dzīvoklī ir gulta, un tās vairāk nav. Viņa ir tik tāda sabādājusies. Labi, Auriņa. Es domāju, ka es šo mazo skapītu, kurā man stāv iekšā dokumenti. Līdz ar to nevajadzētu tam būt ļoti smagam. Es neņemšu ārā atvilkni saturu, bet es to pārtīšu ar plēvi, tad pietīšu priekšā visām atvilknēm un ceru, ka beigās nebūs ļoti smagi. Tā plēvēs esmu satinus arī visus spoguļus, divi spoguļi un redz, kur stikla virsma no manas spoguļa galdiņa. Nu, ko tagad aizies tūra? Reizes numuri divi. Es esmu rīktīgi nosvīdus, jo ir ļoti sūtīgs, man liekas šeit spiež uz negaisu un mēs tam trepēm augšā lejā. Bet nav vairāk daudz, kas palicis. Principā manā istabā mēbeles un vēl kaut kādas šādas tādas īsts lietiņas, bet es ceru, ka trešo piegājienu mēs būsim saistīt. Mums ir pulciņu vainas, tā saucamies, kā arī vēl džips, kurā mēs vēl liekam iekšā mantas. Tā kā, Auriņa jau ir aizvest uz māju ar manu mammu. Mums vēl daļa no mantām paliks tās, mēs tuvākajā laikā pārdīsim, un, protams, mums vēl būs arī jātaista rīktīgā tīrīšana, jo te ir tik daudz suņu un kaķu spalvas, kad ir visas mēbeles izņemtā, bet ir tik ļoti dīvaini redzēt dzīvokli tik tukšu, kā to minēju no rīta, un višiņ skumļi paliek. Es cenšos tagad smaidīt, lai neraudātu, bet jā, tāda sirreāla reāls, tiešām tāda sirreāla sajūta pašlaik ir. Ir tik ļoti neierasti redzēt mani istabu tik tukšu. Tagad esam ceļā uz māju. Mēs gan Mikiju vēl atstājām dzīvoklī, tāpēc, ka lai norimstās viss trakums, vakarā aizbrauksim viņam pakaļ, lai viņš var mierīgi pats savā tempā izpētīt. Būs pirmā reize, ka viņš tur būs bijis. Auriņa jau, kā jau to iepriekš minēja, jau tur ir. Nu, svētku mielasts, prosecco un picas. Kupiti! Kupiti nevar izlaist ārā? Nu, kuperiķi! Nu, skrien laukā! Čau, kuperi! Kupits arī ir atbraucis ciemos, jā. Nu, tu uz to pusi? Nē, nu nevar jau pret jauniem griezt. Nu, uz koridoru tad. Uhuuu! Sabījos!
Savijies. Tev vajag korķīti? Jā. Juhu! Abi, čau! Čau! Čau, Launi! Čau! Čau! Nu, ko tagad var parādīt nelielu update, tad šeit jau viss kaut kur visās melās ir saliktas mantas. Bet jā, galvenokārt mantas visas atrodas lūk šeit manā istabā, tad šīs te visas ir manas istabas, gan mēbeles, gan mantas, kuras iet iekšā šajās te mēbelēs, bet te ir daudzreiz vairāk telpas nekā bija dzīvoklī, tad šeit guļamistabā mums pašlaik ir tikai salikta gulta. Un mums tikai rītdien no ķīmiskās tīrītavas būs matrača pārklē, līdz ar to mums vajadzēs salikt pledus palagu un mēs gulēsim uz matrača un tad rītdien mēs liksim gultu savā vietā, kas būs lūk šeit. Mēs pavadījām visos fantastiskos palīdzētājus un tagad mēs braucam pakaļ Mikijam, lai Mikija varētu pirmo reizi vest uz māju. Miku, Miku! Brauksim mājās! Jau nezinu, kas īsti ir māja, ne? Ko tu esi tagad prasis vienīgi? Aura, aura, aura! Auriņu, paņem viņu! Mikīši stāstos jaunās mājas! Miku! Tu esi jaunajā mājā? Miku! Nu, ko tu gar zemi? Olas nokrāvēt, kur netiec, vai redzēt, kurā rajonā tu esi? Tagad mēs viņu te pazaudēsim. Miku, kur tu paliki? Kur tu esi, Miku, Miku? Čau! Čau, Miki! Starp citu redz, kur var redzēt risinājumu, mēs izdomājām pagaidu žalūzijas. Kamēr mums nebūs aizskar vai īsts žalūzijas, mēs nopirkām šīs tai salokāmās žalūzijas IKEA. Tās iestiprinās augšā ar apusējo tādu līmlendīti un tās ar klipsīšiem var saņemt šādu te kopā. Un tad tās ir rīktīgi labs pagaidu variants, man liekas, maksāja 2,99 € par vienu šādu te sloksni. Nu, ko pārvākšanās diena ir galā, tā ir arī nedaudz nosvināta. Mēs esam riktīgi pārgunuši, ārā pašlaik zibinās zibens un duc pērkons. Es domāju, ka es šajā mirklē arī pabeigšu šo te vlogu. Mikijs staigā apkārt māju, drusiņ vēl satraucies. Es domāju, ka panāk viņš riktīgi vēl kārtīgi visu izpētīs, un tad jau nākamajās dienās gan jau, ka viņš paliks mierīgāks un apradīs ar jaunajām talpām, bet jā, paldies, ka jūs noskatījāties šo video. Es ceru, ka tas bija kaut cik interesants, ņemot vērā, cik tas ļoti noteikti bija haotisks, tādēļ neaizmirstiet nospiest tam laiku pulkā, arī pieskot manam YouTube kanālam, lai jums ir superīgi atlikusī diena un tiksimies nākamajos video. Tā!